Jā. Čo visiem copmaņiem, pēkšņi sniegs uzsnīga, uznāca mīnusiņš, palikām pa naktī Miķeļbākas kempings, šajā te namiņā, Miķeļbākas kempings, kā redzat, ir uzsnīgs kārtīgs sniegs. Ko mēs tagad paņemam līdzi krēslus, makšķeres, tad man te reku garnelītes, reņģīte, viss nepieciešamais, un malcam uz jūru. Copman, laižam? Let's go! Bērni, ejam! Mums šoreiz līdz ar meitenes, paņemām līdz meitenes. Copēsim mēs tikai pa dienu, pāris stundas pacopēsim, skatīsimies, kā būs, un ledīsim mājas. A few moments later. Jūra, dodamies. Kāds liet krēslu? Nu, bet vēlēs, vēlēs tūris. Okay. Perfekto! Tagad pagaidu. Papati, es pafilmēšu, kā tu to dari. Esam klāt. Baltijas jūra. Dīvainā kārta, nevienu makšķernieku nav. Visa pudmā pieder. Un šī ir Baltijas jūra. Jā, visa pudmā pieder mums. Metīsim iekšā makšķeru, skatīsimies, kā būs. Nu, kā jau es minēju, man nav galvenais tas zivju skaits. Redzēsim, cik viņš būs. O, suns arī, jā. Suns arī. Viss liekam makšķeru, esmu, metam iekšā. Tā, kas mums šodien ir? Mums ir parastā garnele čaulā. Tad es nedaudz uztaisīju ar ķiplokiem. Lūk, ķiploku redzam. Un arī standarts reņģis. Tagad mēs satīrīsim filēņu, saliksim. Un tad jau, kā saka, liekam pirmo esmu virsū un metīsim iekšā jūrā. Sagriezīsim arī šādā veidā dažas un dažām uztaisīsim filēju šādi te. Šitā te nogriezīsim nost muguri. Paliet, spečuk? Jā. Ķersim būtais? Jā. Mēģināsim? Jā. Pirmo reizi esi būtais? Jā, tu esi pirmo reizi ar tēti būtais. Un kā, salīksim šitādu, sagatavosim esmu. Liksim uz āķa. Jā. Liksim uz āķa. Pirmais ir uzlīts, uzlīkām apakšā divas garneles. Nice. Rekur garnela apakšā, otrais. Trešam uzlīku reņģi. Metam iekšā pirmo. Un lai var sāk gatavot otro. Tā kā. Straub, bevējis, baigais nav, uzlika 80 gramu. Ar 80 gramiem izskatās, kā vajadzētu pietikt. Ko, tagad tikai atlaik gaidīt? Rokas salst, ir pagājuši jau kaut kādas minūtes 20-25, pirmās makšķeres ir iemestas. Jau vienreiz jau pārbaudīju, bet nekā pagaidām neķerās. Vispār nekā, pilnīgs nulīt. Bieži tā var gadīties, ka vispār nekā nav. Nu, ja nenoķeršu nevienu, vispār tad būs tad baigā bērni. Gribās es maz kaut vienu, lai tāds viens maz lai ir. Bet nu skatīsies. Gaidam. Sēžam un gaidam vienkārši ik pa laiku pārmetīsim,
Skatīsimies, kā būs. Jā, tā pēkšņi uznāca sals mīnus 4. Uz doto brīdi esam pie Miķeļa bākas. Mīnus 4, rokas salst, jā. Un reņģīt arī mums jau praktiski, jo tu, nu vēl nav sasels, vēl viss ir ok. Tos, ko es uz dēlīšu jau sagriezu, jau ir jau. Jau gabaliņi jau sasaluši, viss jau. Jāgriežas laika ir svaigi pilnībā. Nu, vairāk kā stunda jau ir pagājusi, mums neviena cope nav. Saulīt, kur ir butes? Butes ir ūdenī. Jā. Vairāk kā stunda ir pagājusi, vispār neviena cope. Pilnīgi nulīt. Pilnīgi nulīt. Nezinu, vairākas reizes jau pārmet, pat nav grausts. Vienkārši pastaigējamies pa jūras krastu. Bērni spēlējās ar suni. Bušu ķeršanu var arī apvienot ar... Labi, ģimenes pasākumu atbraukt pie dabas, atbraukt pie jūras, pastaigāties. Bērni spēlējās ar suni un visu. Mēs atradām beigta būtu be vairākas. Jā. Beigta būtu, jā. Es kas ar viņu notika, kāpēc ir tādi? Tumši brūļi jau. Būtīja jau teikti. Not, skatāmies uz kātiem un nekustās. Gribētos jau, lai parausta, bet no nekā. Jā. One hour later. Tā, kārties laiciņš ir pagājis, nekā nav. Es tagad neicu meitiņai, lai pārmetīsim. Jā, velc ārā un tinka lāt. Jā? Jā, jā, tinka lāt pie sevīm. Ieturēšu bikini palīdzēs tev. Iecēs, jā. Un tagad tinka lāt kopā, jā. Nolecīt. Mēs tagad pārmetīsim, uzliksim svaigu ēsmu. Jā, ūdentiņš. Viegli nāk, butes nav. Cel augšā. Cel augšā? Cel augšā, vēl cārā, jā. Cel augšā. Liecam, labi. Ielicam te iekšā. Patur solīt. Pafilmēs. Viņš filmē tur vienkārši, kur viņš filmē. Tur to mēs arī pārmetīsim, uzliksim visu svaigu. Tāda mums tā copīta ir. Ļoti daudzi makšķernieki parāda, tad, kad zivis ir. Un ļoti daudz tie, kas video filmē makšķernieki, ja viņiem zivju nav, viņi vienkārši to video neizlaiž. Bet es... Šito video arī var parādīt to, ka dzivju nav, bet uzfilmēt tāpatās un parādīt to, ka var atpūsties tāpatās vienkārši. Protams, ar bērniem atpūsties vēl paskrājot. Vot redzēt vispār visas garnales, viss stāv, nekas vēl apēst. Vot liekam svaigas visu. Esmu bieži ir jāmaina. Tāpēc, kad saļais jūras ūdens, to esmu izskalo un nav vairs tā efekta, tā smarža garša pazūdi. Vairāk, biežāk mainam. Šodien vienkārši necopē. Pirksti nosal jau, kā var uzlikt. Ziema ir klāt. Ziema ir klāt. Kaut kā tā mēs arī atpūšamies.
Redziet, foršs laiks, tagad paliek saulīt uzspīdē, rekur virs kokiem. Vēl bišķiņ pacupēsim, vēl kaut kādas minūtes, 40-30. Jā, nekā nebūs, dosimies mājās. Jā. Žēl, ka nekā neķerās tikai, jā? Jā. Jā, bet es mums redz, kāds tas ir process? Jā. Sunīt. Kā tu sunīt? Nē, es nosols jau. Sunīts ir pīki jau izskraidījies. Rebinās. Izskraidījies būs, vai ne? Sunīt. Vēl bišķi un tad jau mēs. Tā, palielā mums copa ir beigusies, mums ir palikušas reņģes, tās mēs izbarosim kājām. Nu, palielām reāli nu nav vajadzīgs tās reņģes, viņas tur kapeikas maksā, vest mājās, viņas nav vajadzības. Tā kā mēs vienmēr pabarojam kājas arī. Izbēršim no maisiņa ārā, šitās mēs atstājam kājām. Viņas jau pēc smaka atnāks, atlidos. Viss karoči šodien mēs beidzam copēt, nekā necopējās. Bērniem arī jau sāk palikt garlaicīgi, ja vairāk stundu šeit esam, nekā pilnīgi. Pilnīgākā nula šoreiz. Nosal tikai rokas darbojoties, tā jau, protams, apakšā normāla termoveļa. Tā te apakšā cepurīta ziemas norfina, tā kā īstenībā norfina ļoti labi termoveļa ražo. Es domāju, ka tiekamies mēs nākamajā bušu sezonā, tas ir 23. Gada rudenī jau. No, God, please, no! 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 Jā, jābēt miesmālais butem, iestājusies ziemī. Ok, rakstiet komentāru, kā jums šī sezona vispār ar butem. Man īstenībā šī sezona bija ļoti pašāk. Šī tā ir otrā reize, kad es atbraucu butēs. Ok, vai visas mans makšas notiek, raucam mājās. Čau!